Kad sākās pandēmija, tad es biju aizbraukusi vadīt mācības par ilgtspējīgu attīstību, un mēs kopā ar manu meitu bijām. Un tad jau gaisā veidīja tāda sajūta, ka kaut kas būs. Un tad mums pirmā doma bija, ka mums jātiek vispār uz Līmbažiem, jo kā tad mēs tur Ventspilī paliksim? Nu jā, un tad mēs vēl braucām autobusā un atceros, ka es mēģināju neelpot, jo man likās, ka, protams, to vīrusu var ieelpot. Un tagad, ja mēs skatāmies atpakaļ, tas viss liekas jau mazliet smieklīgi arī pie tiem rādītājiem. Bet jā, laikam tā sajūta, kas man bija tāda pat kā citiem, tāda neziņa, varbūt bezpalīdzība un droši vien jau arī bailes, jo tu nesaproti, kas tas ir un tāda sajūta, kaut kas nāk tagad. Jā. Nebija tā, ka pandēmija man atnestu kādas īpašas savādākas grūtības, jo es dzīvojot Līmbažos arī strādāju attālināti lielākoties. Jāsaka, ka, protams, tajā sākumā tu vienkārši dari, tu nedomā, jo tad, kad tev jādara, tu neļaujas jau būt zemākajā punktā. Zemākajā punktā tu nonāc, ka tu sāc domāt par zemākajiem punktiem, vismaz man tā ir. Bet es esmu tāds cilvēks, kas nemāk palikt malā. Man liekas, ka ja kaut kas notiek, man ir jāiesaistās, ja es redzu, ka ir problēma, man ir jāiesaistās, un tā arī man bija par pandēmiju. Tādas grūtības vairāk jau laikam man bija ne tieši ar sevi saistītas, bet ar to, kā es ieraudzīju, kāda ir pasaule kļuvusi. Jo veidojot brīvprātīgo kustību, mums bija svarīgi, lai visi sadarbotos, lai pašvaldības atsauktos, lai valsts pārvalde atsauktos, lai privātais sektors iesaistītos. Bet realitāte bija tāda, ka daudzi cilvēki arī šādā situācijā meklēja savu labumu, bet no otras puses mēs atradām ļoti atsaucīgus cilvēkus, un šajā brīvprātīgo kustībā vien iesaistījās 800 cilvēku. Tas, kas ir pasaulē, ļoti daudz paspilgtinājās arī tādas problēmas, piemēram, par sieviešu lomu. Jo sievietes bija patiesībā arī šajā krīzē priekšplānā. Viņas bija medmāsiņas, kuras aprūpēja, viņas bija skolotājas, kurām nācās pilnībā pārorganizēt, viņas bija mātes, kuras tradicionālā ģimenē gan strādāja, gan aprūpēja bērnus, gan palīdzēja. Mēs ieraudzījām, ka šīs nenovērtētās profesijas ir svarīgas, bet tas mans jautājums ir, vai kaut kas no tā mainās, jo ko mēs redzam šobrīd valsts līmenī, mēs sakam, ejam uz priekšu ekonomisko attīstību. Mēs aizmirsām par tiem cilvēkiem, kas patiesībā bija šajā frontes priekšējās līnijās, mēs sakam, paldies jums, izsniedzam diplomas un tad dzīvojam tālāk. Un tad atkal ar to pašu modeli, ar kuru mēs dzīvojam. Tas, kas man šķiet globāli, ir, ka mēs vienkārši ieraudzījām, ka šī esošā sistēma nestrādā. Bet tas jautājums ir, vai tie lēmumi pieņēmēji, kur iegūst no esošās sistēmas, kaut ko mainīs? Pagaidām neizskatās. Es domāju, ka mums jāiemācās dzīvot droši, un man nešķiet, ka tā šausmināšanās ir tā vērta, vienkārši ir jādara. Bet jautājums ir, kas ir tie cilvēki, kuri zaudēja, un tad tos droši vien nevajadzētu mums pazaudēt. Tur mazos uzņēmumus, piemēram, kur ilgstoši bija ciet, un nevajag par viņiem aizmirst. Es domāju, tas ir svarīgi. Atrast, kuri tieši ir tie, kuriem ir vēl ar vienu grūti, vai pusauģi, kuriem ir psiholoģiski vēl ar vienu grūti. Tā kā, Es gribu novēlēt katram cilvēkam atrast 2 stundas nedēļā labam darbam. Kādam citam. Ja mēs katrs dāvinātu 2 stundas, tad saskaitam, cik tās būtu stundas uz mūsu iedzīvotāju skaitu nedēļā. Tad mēs neapšaubām dzīvot daudz labākā pasaulē. Un to var darīt gan profesionāli, gan jebkurš cilvēks.